Re, viss ēters ir te! Bet jauno ārstu biedrība kopumā atbalsta veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrības izvirzītās streika prasības, tomēr izvirzītās prasības esot pārāk zemas. Tām vajadzētu būt ne tikai par 2023, bet arī par nākamajiem gadiem. Jauno ārstu asociācijas vadītājs Artūrs Šilovs norāda, ka ir tikai racionāli atbalstīt jebkurus centienus uzlabot medicīnas nozares darbinieku vidi. Toskait arī minēto arotbiedrības brīdinājumu streiku, kas plānots 27. un 28. septembrī. Tomēr plašāka saruna un pat iespējami protesti, ja medicīnas darbiniekiem solītās prasības netiks izpildītas, būtu jāizvērš nākamās saimas un valdības darbības laikā 2023. Gada budžeta veidošanas laikā. Tas patiesībā ir šobrīd tas tā, signāls jaunajiem ārstiem, ir tīpaši jaunajiem ārstiem, bet arī gan māsām un ārstu palīgiem, māsu palīgiem sekot līdzi un galvenais būt gataviem aktīvi rīkoties, savukārt politiķiem šis ir signāls, mēs nestāvēsim malā un neklusēsim. Nesaistīti ar streika prasībām šodien sākās 9. Latvijas ārstu kongress, kas notiek reizi 4 gados, un tas Rīgā notiks līdz sestdienai.